Re, viss ēters ir te! Vandzenes pagastā, 20 km attālumā no jūras, izrakta vēsturiska barža. Jaunākajai paudzei tas ir pārsteigums, bet vietējie, kuri piedzīvojuši kolhoza Ļeņins laikus, skaidro, ka kuģis ierakts zemē praktisku iemeslu dēļ. Tagad nu jau pamatīgi sarūsējušais kuģis tiek utilizēts. Vandzenē pus metru zem zemes atrastais kuģis ir 25 metrus garš un 5 plats. Turklāt izcelšanas brīdī tas bija pilns ar ūdeni, tāpēc, lai kuģi izraktu, bija nepieciešamas 2 nedēļas. Tas atradās blakus kādreizējai degvielas uzpildes stacijai un kalpoja kā ūdens rezervuārs ugunsdrošībai. Uzņēmējs, kurš teritoriju nomā, intervijai kameras priekšā nepiekrīt, bet skaidro, ka vēlējies teritoriju sakārtot. Vieta, kur kuģis bija ierakts, jau bija nedaudz iegrimusi, tajā bija caurumi, kur iekrist varēja cilvēki, vai pāri braucot iebruka tehnika. Mēs tiešām esam ļoti priecīgi, jo varēja jau būt arī cits scenārijs, ja, ka mums šeit aizaug, sabrūk, un tad mūsu ceļa malā kā vizītkarte būtu tāda degradēta vieta, bet šobrīd mēs redzam, ka uzņēmējs vērst to, ka mums šeit būs patīkami braucot garām gan pašiem, gan arī viesiem. Teritorijā, kur kuģis atrasts, darbojas vairāki uzņēmumi, un tas nākotnē varētu kļūt par rūpniecisku centru. Vietu uzņēmējs turpinās sakārtot, lai to turpmāk varētu izmantot lauksaimnieki. Manuprāt, jau jebkas, kas nav nācis no tādas vides, kas atrodas zemē ilgstoši un trūda, tas noteikti kaut kādu ietekmi atstāja, bet nu, jau mēs esam uz pareizā ceļa un savu zemi esam attīrījusi. Kuģa atrašana lika uzdot jautājumus, kā tas nonācis Vandzenē. Par 60. 70. Gadu vēsturi pagastā savākti ļoti maz materiālu, bet bijušā kolhoza Ļeņins mehāniķis stāsta, ka sākotnēji kuģis nopirks no Ventspils, lai tajā uzglabātu amoņaku lauksaimniecības vajadzībām. Nu, viņš jau bija sarūsies vispār cauri, dabu vēl metri, tur kā bija iekšā amoņaks. Tā vispār jau nedrīkst, bet baigais risks jau bija. Varēja jau sprākt. Kādreizējais mehāniķis rāda vienīgo fotogrāfiju, kurā iemūžināti jauni kolhoza puiši, kas nu pat baržu uz Vandzeni atvilkuši. Skats kā no piekrastes pa lielceļu ar vairākiem traktoriem ziemā kuģis vilkts, esot bijis iespaidīgs. Nu, vienam bija jādežūrē un nu, satiksim, ja pārtrauc, ka brauc preti. Un tās viens, kā tur laicī nenofīrē, ka teic, un tā autobusa nāc, un viss sāna drāz lielai mikarusa. Kāds kuģis izskatījās šobrīd pēc vairāku desmitu gadu atrašanās zem zemes, kādreizējais mehāniķis vairs neaizgāja apskatīties. Tas bija tik sliktā stāvoklī, ka šobrīd notiek kuģa sagriešana metālu lūžņos. Sanita Liepiņa, Ģits Grenevičs, TV9 Pakalni.